Mēs dzīvojam ļoti trauksmainā laikā, kurā uz spēles ir likta ne tikai Ukrainas, bet visas Eiropas nākotne un labklājība. Šajā laikā katram no mums ir jāapzinās, ko mēs varam darīt, lai apturētu tos posta darbus, kuri tiek darīti šobrīd Ukrainā. Pirms 24. Februāra, jau pirms tiem notikumiem, kad pirmie Krievu tanki šķērsoja Ukrainas robežu. Baltijas asamblejas politiķi vērsa plašas pasaules sabiedrības uzmanību uz to, ka Eiropā briest kaut kas nopietnas. Nākamais signāls bija Krievijas prezidenta Putina paziņojums par to, ka Luganskas un Doņeckas reģioni tiks atzīti kā oficiālas neatkarīgas valstu teritorijas. Baltijas asambleja uz to reaģēja, teica, ka tas nav pieļaujams, ka tā ir iejaukšanās Ukrainas teritoriālajā integritātē. 24. Februāra dienā, tūlīt pēc tam, kad mēs sapratām, ka ir sācies karš, Baltijas asambleja nāca ar savu nākamo paziņojumu par to, ka ir svarīgi spērt iedrošinošo soli Ukrainai. Atbalsta soli, aicinot arī citas Eiropas Savienības valstis, ne tikai Baltijas valstis, atzīt to, ka Ukrainai būtu jākļūst par Eiropas Savienības kandidātu valsti. Tas ir ļoti svarīgi tīri psiholoģisku apsvērumu dēļ. Baltijas asambleja šajā periodā ir strādājusi arī sadarbojoties ar saviem starptautiskiem partneriem. Ar Ziemeļu padomi, ar Benelux parlamentu. Aicinot arī Ziemeļu valstis, it sevišķi tā Ziemeļu valstis, kas ir Eiropas Savienībā, strādāt ar saviem cilvēkiem, ar savu valstu iedzīvotājiem tajā ziņā, lai parādītu, cik nozīmīga vieta šobrīd Eiropas politiskajā kartē ir Ukrainai. Un tāpēc es aicinu arī jebkuru Latvijas iedzīvotāju tajās situācijās, kad jums ir iespēja tikties ar citu valstu pārstāvjiem, paust šo te vienoto baltiešu nostāju. Baltijā mēs esam šajā ziņā vienoti, bet pasaulē mums vēl ir ļoti daudz ko darīt, lai mēs varētu šo te savu vienotību izplatīt un aicināt palīdzēt Ukrainai visiem iespējamiem veidiem. Es zinu, ka Ukraina paliks vienota kā teritorija. Ukrainas cilvēki ir tik vienoti šobrīd, kā tas nav bijis nekad. Un Ukraina jau demonstrē to, cik vienotiem mums ir jābūt Eiropā. Būsim vienoti Eiropā.